Labdien, Lemberkungs! Labdien! Laiks atkal Ventspilnieku jautājumiem. Zīgas portālā satraucas, kā vērtējat ideju jūs kriminālu lietu no nākamā gada izskatīt katru dienu? Kādi jūs atbildēsiet uz Ventspilnieku jautājumiem? No dzīvosim, redzēsim. Savukārt, Halo Ventas balss uzdots jautājums. Nesaprot, kādu lietu televīzijā bieži vien izsakās, ka Ventspils pilsētas domas priekšsēdētājs Aivars Lemergs atstādināts no amata, bet reāli te uz vietas Ventspilī to nejūt. Cilvēki prasa viņa viedokli un padomu, bet vai tad viņš to var paust, ja jau ir atstādināts? Kā īsti ir? Jā. Nu, jūs jau atceraties, mani te atstādināt visādi centās, jā. Bet tā problēma ir tāda, ka domas priekšsēdētāji ievēl deputāti no savu vidus, un deputāts ievēl pilsoņu kopums. Līdz ar to, ja kādu ievēl pa deputātu, tur neviens neko nevar, to nevar ignorēt, tas ir noticis fakts. Un savukārt, ja deputāti ievēl domas priekšsēdētāji, tad līdz ar to viņš arī ir tas domas priekšsēdētājs. Un neviens viņu no šī amata dabūt prom nevar. Sprūči mēģināja mani dabūt, ja, bet, kā zinat, zaudēja tiesu, lēmumu viņš pieņēma, bet zaudēja tiesu, un lēmums ir stājies likumīgā spēkā, Sprūči zaudējis, un vēl jāmaksā viņam man, nu, neliela, bet tomēr kaut kāda nauda. Nu, lūk, tad es neapšaubu, mēs esmu Ventspils pilsētas domas priekšsēdētājs. Domas priekšsēdētājs ir politiska amatpersona, ja, tad viņai pēc būtības nav nekādu pienākumu. Viņš strādā, nu, sirdsapziņas vadīts. Pat cik viņš ir faktiski solījis saviem vēlētājiem, ka viņš darīs visu, lai tā, tas, par ko viņš atbild, šajā gadījumā pilsēt, lai tā, nu, normāli attīstītos. Nu, es arī cenšos atbilstoši strādāt un organizēt savu darbu. Man jau tas galvenais faktiski uzdevums ir prast organizēt tā, lai, nu, visi kopā strādā, jo viens jau to neko nevar izdarīt. Tā kā atcerieties, bija oligarhu kapu svētki, ja, 11. Gada jūnijā. Atcerieties? Jā, nu, kapu svētki pagāja. Cerības par to, ka es būšu kapos, neattaisnojās. Vēl Halo Vents balss uzdots jautājums. Mani ļoti nodarbina, kāpēc Ventspilī nav dzīvnieku kapsētas? Jā, nu, lai varētu ierīkot dzīvnieku kapsētu, tur jābūt ir, tad, nu, citiem vārdiem, jūs rokat ar lāpstu, tajā laikā, kad ir mitras laiks, un ūdens parādās vēlāk, nekā jūs esat izrakuši 2 metri. Tāds vietas Ventspilī ir ļoti, ļoti retas. Un tātad, ja tās ir tās var izmantot kā kapsētu, tad tās ir rezervētas cilvēku apglabāšanai. Jā. Līdz ar to tāda iespēja Ventspilī vispār ir ļoti, ļoti, ļoti ierobežot. Un, protams, suņus un cilvēks kopā nevar, vai dzīvnieks kopā nevar glabāt. Bet tas faktiski ir, tas ir privāts bizness. Un iespējas šādas glabāt savus miršos mīļuļus cilvēkiem ir. Un ar to nodarbojas privāta firmas, tā kā to var visu noskaidrot. Tātad Ilva portālā vaicā. Dzirdēju, ka Ventspilī būs zinātnes centrs, vēl modernāks nekā AHA centrs Igaunijā. Jautājums tikai, kad tas varētu notikt? Jā, nu mēs, neteiksim, kā no viņš tur sauktos, viņš sauktos savādāk un bet, atsakot, tāds ar zinātni, izlītību, ražošanu, radošu darbību centrs, tādu mēs plānojam, tik tiešām. Mēs pie šī projekta strādājam jau gadus trīs, esam izbraukājuši visu pasauli, iepazinušies, kas notiek Eiropā, Ziemeļamerikā, Japānā, citur Āzijā. Nu, esam salikuši kopā tādu savu redzējumu, un no to, kā kādu 2 mēnešu laikā tiks izsludināts skiču konkurss par to, kādai tai ēkai vajadzētu izskatīties, un tā ēka atrastos tai pļavā pie tilta apļa Ventspils kreisajā krastā. Tātad starp tilta apli un bijušo ŽBK 7, dzelzbetona konstrukcija Rūpnīca nr. 7.
vai starp to. Nu, varcīgot tai pļavā. Nu, tā. Tā kā dzirdētais tuvu atbilst patiesībai. Savukārt Andris portālā vaicā, skatījos tiešraidi no prezentācijas Mārupas bērniem. Izskatījās, ka labi saprotaties ar bērniem, atbildējāt uz daudziem viņu jautājumiem. Vienu atbildi gan man nesanāca saklausīt, kas arī mani interesē, kam un kā radās ideja uzbūvēt kalnu tukšā laukā un piedzīvojumu parku. Jā. Nu, sapcītu, tie Mārupas bērni man atstāja ļoti labi iespēju. Es pirmoreiz uzstājos trešās klases bērnu priekšā. Man tas bija tāds interesants izaicinājums. Nu, pie tam runāt par tādu profesiju, kuru pieaugušam grūti izstāstīt, ko tu tur īsti jādara un ar ko jānodarbojas, kur nu vēl bērniem. Un man bija liels prieks, ka viņi bija labi orientējās liela daļa pa Ventspili. Un bija tādi, kas bija izcilnieki vienkārši. Bērni ļoti dzīvi, atraktīvi, droši. Tādi, nu ka mēs bijām jauni, mēs tādi nebijām. Pat es varbūt nebija tik. Kaut gan es biju, bet nu, man liekas, ka tik nebija. Tā kā es biju ļoti, ļoti labs iespējas, man par to tikšanos ir palicis. Un lai arī mani politiskie pretinieki tur izvērsa tādu nežēlīgu iebiedēšanas kampaņu pret klases audzinātāju, pret skolas vadību, ieskaito direktoru, iesaistīja tajā, lai nepieļaut manu uzstāšanos, iesaistīja izglītības zinātnes ministriju, valsts radio, tur vairāki raidījumi bija tādi un tā. Bet bija tikko Mārupas skolā bija vecāks padomes sēde, un tur tad, no visiem tur daudzi izteicās, tas jautājums tika pacels, direktors viņu pacēla, tad visi izteicās pozitīvi, tikai viens izteicās negatīvi, tas arī tā varētu būt. Tā kā man ir liels prieks, ka tas tā tikšanās ir izdevusies. Kas runājam par šo te slēpošanas kalnu, tā ideja radās šegadījumā man, un viņa radās sekojoši. Es braucu iekšā pilsētā, un no pilsētas tika vesta ārā grunts. Un es zvanīju būvniecības administratīvai inspekcijai un prasīju, uz kurien viņi ved. Man teica, ka nu, esot tādi poligoni, pa kur viņi ved un kuri jāmaksā, un es noskaidroju, cik jāmaksā. Un tad man radās domā, kāpēc jāved ārpus pilsētas, ja mēs tādā līdzinā vietā esot, tad varbūt, ja to visu saliek kaudzē, tad iznāk slēpošanas kalns. Pirmā mana tā doma bija, ka tas kalns varētu būt tur, kur tagad Tobago, pašā centrā. Bet tad, kad piemeta, cik nu, tas pamats un tā, tad iznāca, ka tā vieta ir pa maza. Un tad radās doma, ka viņi varētu būt tagad, kur tas ir, bet tikai bija sākumā, sāka viņu, un tad pieņēma lēmu, ka labi, tur beram, bet par to jāmaksā. Un jo viņiem tā kā tā jāmaksā. Bet mazliet mazāk nekā viņiem iznāk. Lētāk iznāk nobērt te pilsētā, nekā kaut kur vest. Lūk, un tad es biju aizbraucis, laikam, makšķerēt vai kur, un es aizbraucu pastīties, kā tur būvē, un viņas bija sākuši to kalnu slīpumu taisīt ar skatu uz dienvidiem. Un bija redzams, ka cilvēki nu, dabā iziet tikai, laikam, tā kā ir ārā 30 grādu. Tā augstā laikā nesaprot, kad ziemā pret sauli kūst, bet pat 0 grādos vai pat plus 1 grādā ēnas pusē nekas tur nekūst, jo ir augstums nāk no zemes, ja viņi sasalusi. Nu, un tad pamainīja to virzienu, kad jābūt ir maksimāli uz ziemeļiem, nu, tad iznāca ziemeļa austumi, ja pavisam uz ziemeļiem neļāva tā novietne. Nu, un tā to kalnu būvē līdz pat šai baltai dienai, un jācer, ka turpinās. Tā mana tā doma ir, nu, protams, tam vajadzīgs ļoti daudzi gadi. Latvijas augstākais kalns, relatīvi augstākais, ja, ne pret jūras līmeni, bet nu, pakāju un virsotne, ir 86 metri, un tā ir Siguldas trase, tas ir tā grava, faktiski tas nav kalns. Lūk, un tad mums vajag uzbērt 87 metri, tāda tā doma. Nu, tas jau, tam vajadzēs vēl gadi 15-20, ja. Atkarīgs, cik mēs daudz būvēsim. Pat cik mēs faktiski visu pilsētu esam komunikāciju izbūvējuši, ja, tad tur nekāda liela pienesuma nebūs. Varbūt mums vajadzēs
vajadzēs sarunāt, lai grunti vēt no citām pilsētām. Arī Zita portālā izteikusies saistībā ar prezentāciju Mārupas skolā un saka, ka ar viņai radusies doma, kad aiziesiet pensijā, tad jūs varētu kļūt par Ventspils goda prezidentu vai Ventspils vēstnieku un popularizēt Ventspili Latvijā un pasaulē. Jums tas ļoti labi sanāko. Jā, nu paldies, jā. Paldies, jā. Un Zitai arī jautājums. Padzirdēju, ka esat bijis atvaļinājumā, kur atpūtāties, ko labu redzējāt un kādas jaunas idejas atvedat Ventspilī un Ventspilniekiem. Jā. Nu, es pirmoreiz biju Turcijā, nekad nebija atpūties Turcijā. Man tur draugi pierunāju, lūk, un aizbraucām. Es jau Turciju maz esmu redzējis. Es pateikšu tā, to, ko es tur redzēju, tas var sacensties zināmā mērā ar Dubaju. Tikai klimatiskie apstākļi tur ir saudzīgāki. Un es varu pateikt, ka Turki ir malači, un tā vieta, kur es biju, tā ir ļoti labs līmenis. Ļoti labs līmenis par saprātīgu cenu. Dubaja ir nesaprātīga cena. Un arī viņiem tur ir faktiski tikai kā 2 mēneši rudens beigas, tad paši janvāris tur ir tā, varbūt arī kaut kāds lietiņš nevisēlāks. Un pēc tam ir daži mēneši, tur februāris, marts, pēc tam atkal tur ir 40 vairāk grādu, tur nav ko darīt. Un noveicās ļoti bija, ļoti saulains bija, 28 grādi, jūra bija 27, vērtsakot, nu, ideāli. Tā kā turki malači. Paldies par jūsu atbildēm, tiekamies nākamajā reizē. Paldies.